Kopš gada sākuma visām juridiskajām personām par obligātu prasību saziņā ar valsts pārvaldi kļuvusi e-adrese. Taču atsevišķai uzņēmēju kategorijai šī elektroniskā saziņas instrumenta iegūšana radījusi pamatīgas neērtības. Kāpēc tā, skaidro Jirdzis Virbulis. Dažādas izziņas, atļaujas, lūgumi, pieprasījumi, iesniegumi, saskaņojumi un citas uzņēmuma ikdienas darbā nepieciešamas formalitātes saziņā ar valsts iestādēm no šī gada sākuma tiek kārtotas caur uzņēmuma oficiālo e-adresi. To izveidot nav sarežģītāk kā parastu e-pastu, taču ir kāds āķis. Lai izveidot savu e-adresi, vispirms nepieciešam piekļūt portālam Latvija.lv un ārvalstniekiem tā iegūstama diezgan sarežģītā ceļā. Problēmas rodas tajā brīdī, ja uzņēmumā valdē ir ārvalstu personas. Tad attiecīgi, lai viņas izveidotu šo e-adresi, ir nepieciešams pieslēgties caur portālu Latvija.lv, kas ir iespējams tikai tad, ja personai ir izveidots personas kods. Un attiecīgi viņam ir nepieciešami rīki, lai pieslēgtu šai sistēmai. Ārvalstniekiem, kuriem ir uzturēšanās atļaujas Latvijā, šādas problēmas nav. Tāpat var izlīdzēties, ja vismaz viens valdes loceklis vai prokurists ir Latvijas valsts piederīgais. Taču Latvijā netrūks uzņēmumu, kur visa valda ir ārvalstnieki. Viņi uzturas ārzemēs, Latvijā viņi ierodas reti, ja vispār ierodās, un līdz ar to viņiem nav šāda identifikācijas rīki. Līdz ar to viņiem sagādās grūtības pieslēgties un izveidot šo adresi. Ir ļoti daudz šādu uzņēmumu. Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrija ir informēta par ārvalstu uzņēmēju neērtībām, bet neplāno e-adreses izveidi viņiem kā īpaši atvieglot. Šobrīd plānu nav, kā atvieglot šo te, jo tā ir daļa no šādas te, nu, drošas identifikācijas pārkārtošanās. Un šī te identifikācijas līdzekļi, ko ārzemnieki saņems, viņi jau būs derīgi ne tikai elektroniskai adresei. Būtībā šie rīki atver viņiem iespējas sadarboties ar jebkuru valsts pārvaldes iestādi digitālā veidā. Domāju, ka tur atpakaļ ceļa nebūs, tā kā visāk tāds situācijas izpratnes un pierašanas jautājums pakāpeniski pārkārtojoties. Ministrija arī norāda vairākus veidus, kā ārvalstnieki var iegūt piekļuvi Latvijai.lv, saņemt uzturēšanās atļaujas apliecību vai īpašu ārzemnieku EID karti. Abos šajos gadījumos tas gan nozīmē ierašanos klātienē pilsonības un migrācijas lietu pārvaldē Latvijā vai kādā no vēstniecībām. Savukārt Eiropas Savienības valstu uzņēmēji e-adresi var iegūt arī izmantojot Eiropas kopējo identifikācijas, jeb tā saukto EIDAS karti. Par e-adreses neesamību, protams, nekādu soda sankcijas, nu, kā sots, ja, nav paredzēts, bet vienlaikus, protams, iestādes arvien vairāk un arvien agresīvāk aicinās uzņēmējus lietot oficiālo elektronisko adresi, jo arvien vairāk pakalpojumi būs pieejami tikai tur. Apzinoties, ka uzņēmējiem nepieciešams laiks, lai pielāgotos jaunajai digitālajai kārtībai. Vismaz pagaidām valsts iestādes turpina pieņemt dokumentus arī līdzinējos formātos, kaut arī likumā šāds pārejas periods nav paredzēts. Ģirds Zvirbulis, Ivo Župickis, Latvijas televīzija.